Tiekamies ar jums sestdienā Jelgavas Ledus halē, kur tiks aizdīta Optimie hokeja līgas regulārā čempionātā kārtējā spēle. Un šoreiz mainīja hokeja klubs Zemgale LBTU uzņems viesu no Rīgas hokeja kluba Prizmu. Izkļūdās, bet arī tikpat labi izstījās pēc labas mājasības kāķi izpildījumā. Vītols, Robert Vītols izdarbētien un gūst vārtos! 3-3 minūtes nospēlēts pirmie trešajā un Roberts Vītols atklāja spēles rezultāts. Skatīsimies atkārtojumā šo vārgumu. Šajā sezonā nevienreiz vien Roberts Vītols izcēlies ar vārgumu. Ar komandas biedriem uzticamākais arī Robertam Kaļķim. Būs rezultīva piespēja. Visums situācija ir izvērsties un pārsekuši laikas zem vēl dubulto pārs ar Rustams Begals. Savai komandai gūs vārds un bija nepieciešams vien. Nemaldos 5 vai 6 sekundes, lai dubultot pārs ar nu, tāda maza šoka terapija. Gan Prīzmai, gan Ērika Miļūnam. Redzīsimies atkārtojumā, kā izveidojās šis moments. Pašreiziem čempioniem Ogo RSU komanda tikmēr mocies no pretiekais ar dzības zonā, kas pa maikstību to motu izpildījumā. Izsādāsim ripu saglabāt. Atspēl brādam metiens un vārti! Kristers Brauns gūs savas sezonas pirmos vārds un panāk 3-0 Zemgales labā. 3-5 minūšu laikā. 5 minūtes, asimiedzot, ir tas nepieciešamais laiks, lai... Tiksim tā, ielienta pamats uzvarā jau pirmajā trešdarā. Šoreiz mētiens garām. Pirmais perības ir Berkārts, laba mākstība. Ričard Berkārt izpildījumā atspēlējas vārtiem. Vēl vien bīstam situāciju vārtu priekšā vārti! Kas notiek Jelgavas Ledus halē? Gan 8 minūšu laikā gūti 4 vārti. Un teispēcīgs arī šoreiz ir Maršals Murphys. Skatās Kauskars Briedis. Šoreiz ir vārtu guvējs. Mēģināsim atkārtojumā vēlreiz redzējuši epizodu. Nu, tiesi jāuzteic. Gaļķis kļūdās vārtu priekšā bīstam situāciju. Un Marijus Pajaruns galējs glābs savu komandu no pirmo vārtu zaudējumu. Nu, nedrīkst tik pavirši. Spēlē savā aizsardzības zonā. Vēl vien bīstam situāciju. Brīd pieprojām nav piespies. Un tagad gan Prīzmai izdodās gūt vārtus. Un... Kas neizdevās Emīlam Eizītim sākumā to tagad viņš nolaidz galmu un samazina rezultātu starpību līdz 3 vārtiem. 1-4 skatoties no Prizmas komandas pozīcijas. Skatās, ka vārtu mums varētu patikt ieskatīts Valteram Apfelbaumam, bet skatīsimies atkārtojumu. Viņš arī pārliecināties, tikmēr Prizmai vinnēts iemetiens. Šis labam vēl apsīts vārtu priekšā, bet... Vietā ir arī Marijus Pajaruns galais, lai diezgan komisā starpā sadūrās divu prīzes spēlētāju motām. Iespēja izdarīt metienu, bloķēts metiens. Naudos Mērtana izpildījumā. Vēl ir bīstam situāciju un vārti! 5-1. Vēl jāspēlē 4-31 sekundu un visās ir Tomas Mots. Rezultīvai piespēlēja pievieno arī vārtu gūmu. Tiešām ļoti pamanām šajā spēlē ir jāvēlniek 12. Numurs. Cīņa līdz neizdodās viņam rīpa izraidīt ārā. 8 sekundes Millers, nevis Kristers Millers, prīts komandas 59. Numurs. Visam situāciju un Apfelbaums no vārtu priekšas. 1 sekundi līdz skaitliskā vairākuma beigām tomēr. Ļaus vai komandai samazināt rezultātu starpību 5-2, jo projām iezinējusi Prīzmas komandu, bet Arturs Apfelbaums neizsit atgriež mazu cerības starp šajā spēlē. Rikmans atgaļa Begavam, nu cieši ir piespējis Prīzmas spēlētāji pie viņu sargātajiem vārtiem. Vardījumi ir deficīts atspēlē apkārt bīstam situāciju, Kevins Strādnieks ātri vien sāk nokārtot formalitātes 6-2. Manāk otrajā trešdaļā un tagad jau Roberts Kīmos varēja doties atkaļ uz soliņa, bet joprojām 4-38 sekundes. Trīsas komandai būs jāpavada skaitliskajā mazākumā. Nu, šajā sezonā Kevins Strādnieks vēl 2 minūtes 35 sekundes un kļūdās Zemgales savā aizsardzības zonā. Trautiņš atspēja apkaļ. Marijus Pajaruns galais glāb savu komandu. Spēku paņēmiens komandas kapteņa izpildījumā.
labi iespēja jāgaldekai Valsis izdarmētien mēties. Pārvārtē vēl ir bīstama situācija Vītoliņš. Izdarīja atkārtotu mētienu, bet tur Jānis Sīdešs šeit gan pacelt galvenā tiesaša roka. Un Krīsters Bormans dosies noraidīt soli un tiek izvisināts durts Bormans pret Gustavu Milleru nomest ar rim cimdu. Un šeit jau pēc visām Ziemeļamerikas tradīcijām ir saķeršanās starp Dievu Kokisu. Šeit diezgan bīstami jau Krīsteram Bormanim slīdz bija pacēlušās. Visiem vēl spēlētāji nomainīties. Rauns, laba piespēl, Braudi izpildīja, Mots viespēlēs visi Sīdašu un Sīdašu. Aptur Tomu Mota, gājienu uz vārtiem, neļauj viņam būt otros vārts. Šajā spēlē redzam atkārtējumā. Izbrāklis joprojām pietur rīpu, labā aizsardzībā darbojās Kaļķis. Un ar šo epizodu arī noslēdzās šī spēle. Hokejklubs Zemgalē izcīna uz rezultātu 6-2 pirmajā tikšanās reizē pret Rīgu šajā sezonā.